Re, viss ēters ir te! Profesionālis un vienlaikus mākslinieks, kurš perfekti pārvalda ģitāru. Nu, tas sola lielisku muzikālo baudījumu, jādomā. Bet, ja ir trīs profesionāļi, kas lieliski pārvalda šo instrumentu, jādomā, ka baudījums ir vairāk nekā trīs kārši. Fingerstyle ģitāra spēles virtuozi Jānis Bērziņš, Reins Jaunais un Gints Smukais pie mums studijā, jo viņi ir apņemšies veselu albumu jāpavisam drīz laist klājā. Labrīt, labrīt. Labrīt, prieks jūs redzēt. Jūsu projekta nosaukums arī Bērziņš, Jaunais, Smukais. Tur komats jāliek vai kā? Vai atstāja, kā ir? Nē, tas viss laikam jā. Var likt visu vienā garā tādā rindiņā, var komats ielikt. Kā vēlas. Strīdējāties par secību. Es domāju, tur ir labskanība vai hierarhija iekšā. Kurš pirmais, kurš iekšā un tāds Smukais, Jaunais, Bērziņš varbūt. Jā. Pēc vecuma. Man liekas, nu, Bērziņš negribēja būt pēdējais, jo tad viņš domāja, ka tas būtu pārāk, ka cilvēki viņu smietos, jo viņš īstenībā vecākais no mums ir. Ā, tad ir hierarhija savā veidā, tomēr vecumziņā. Fingerstyle stils. Nē, vienkārši viņš būtu, nu, viņš nedar kā, nu, nevar pateikt jaunais Bērziņš, jo viņš ir vecākais no mums. Nu, labi. Fingerstyle stils. Ar ko tas ir īpašs? Nu, mēs redzam, ka mēs izmantojam pirkstus, lai spēlētu ģitāru, nu, ar ko īpaši. Es pat nezinu, kā lai atbild. Īpaši ir tas, ka mēs albumā pielietojam šo fingerstylu ar modernām tendencēm, modernām tehnikām, kas ir ne tikai vienkārši spēlējot ģitāru ar pirkstiem uz stīgām, bet arī izmantojam ģitāras korpusu kā tādu ritmu sekciju, tādu bungas un tādas lietas. Noteikti visi trīs ļoti labi zina šo stilu, bet par Gintu mēs esam stāstījuši, ka viņš šo trešo vietu oficiāli arī pasaulē kaut kad dabūjis, ka labākais fingerstyle tieši ģitārists, tā kā nozīmē, ka te visi ir augstas raudzes profi šajā jomā. Kā ir to saspēlēšanos jūsu starpā? Zinu, viens ir kārtīgs solists, visu āru protu, visu izdarīšu. Ja ir divi vēl klāt, nozīmē, vajag jau rēķināties ar kaut ko citādāk. Vajag rēķināties, jā, un tas ir pats interesantākais, ka var izveidot tāds kuplāks aranžējums, var izdomāt katram, piemēram, Gints ir vienkārši eksperts uz to saucamo to perkusīvo fingerstyle, vai ne, un Reins īstenībā tāpatās. Un tam mēs varam pievienot šim te tradicionālam ģitāru trio skanējumam tādu, nu, ļoti mūsdienīgu kaut ko, vai ne, klāt. Kaut kas tāds varbūt, kas iepriekš nav rakstīts sevišķi albuma formātā. Nekur, pagaidām iznācis viens singls, saucas 73, kas slēpsē šī skaidļa? Šī skaidļa slēpjās vienkārši tādā, nu, tāds interesants stāsts par to, ka kaut kādos tādos visādās niansēs atrodams daudz mazākas detaļiņas. 73 ir vienkārši tāds ļoti interesants skaidrs. Nu, tur var palasīt Wikipēdijā, kas tur īsti ir. Un tas uz mūziku tas atsaucās tā, ka mēs varam paņemt mazu motīviņu un to no tā ieskatīties dziļāk tajā un tad izveidot tās vēl stāstu. Vai to mēs arī šorīt dzirdēsim? Mēs dzirdēsim kaut ko citu. Vien citu skaņdarbu, jo mums iznāks mājā albums ar 10 skaņdarbiem. Un tur būs, nu, tātad pirmkārt, viss ir mūsu kompozīcijas, oriģināla kompozīcijas. Mēs nospēlēsim... Nebija jums, piedošana, nebija tāda vilkme tomēr mēģināt, kad kaveru smuki ir noranžēt, vai tomēr visu, principā viss oriģinālās? Mēs gribējām šoreiz oriģinālu mūziku. Nu, ko, tad vārds jums? Jā. Reini, tavs skaņdarbs? Jā. Ar nosaukumu? Hidžās. Yes. Lūdzu. Es jūs atstāsim. Sākat? Ežu.
Bērziņš, jaunais, smukais, trīs modernās fingerstyle spēles ģitāras virtuozi, kas pašlaik šajā vienā kompozīcijā bija dzirdama rīt panorāmā, jau drīz arī albumā. Maijā tas iznāks 10 oriģināli gabalā tajā.